Labrīt, 7:02, kā redzams kartē, gaisa temperatūra šobrīd daudz vieta Vidzemē, Latgalē, Zemgalē un Kurzemes vidienē tikai 7-9 grādi, un līdz ar to jāģērbjas būs silti, bet dienas gaitā kļūs krietni vien siltāks, tādēļ siltās drēbes droši vien jāpaņem līdz somu, kur nolikt. Šobrīd vēl dažviet Kurzemes piekrastē nedaudz līst, naktī Kurzemes ziemeļos Ventspils novadā ir pamatīgi līs nokrišana daudzums ir bijis ap 10 mm un daudz vietas sabiezējus arī migla, bet tuvākajās stundās tā izklīdīs. Ap 9:00 līdz 11:00, kad skolās notiek svinīgie pasākumi, nelielas lietas iespējams galvenokārt tikai daži vieta Latgalē, Kurzemes pusē, kur rīta pusē ir līs, tur debesis noskaidrosies un spīdēs saule. Diena būs vasarīga silta, gaisa temperatūra sasniegs 20-25 grādus, augstākā temperatūra līdz 25 grādiem Latgalē un Sēlijā. Savukārt Rīgā diena saulaina, skaidra, bez lietus un gaisa temperatūra šobrīd galvaspilsētā ap 13 grādiem, savukārt pēcpusdienā tā sasniegs 23 grādus. Un turpmākajās dienās laiks Latvijā kļūs pat vēl vasarīgāks gaisa temperatūrai nedēļas vidū vietām, tuvojoties pat varbūt sasniedzot 30 grādus. Pareizs laiks ir 7:03.